Studējam praviešu Ecehiela grāmatu raidījumā Celies! Dievs ar tevi runā! Slavēts Jēzus Kristus! Mūžīgi mūžos slavēts! Studijā pēc vasaras pārtraukuma atkal ir Stella un Andžela. Turpināsim lasīt Ecehiela grāmatu, ko pētījām jau pagājušā gadā. Bet arī pat, ja veltīsim tam, kādu laikam sanāks, tāds kā pusotrs tas mācību gads, tomēr tā būs tikai mazā daļa no tā, ko šī grāmata var atklāt. Un tagad mēs pašas mēģināsim atcerēties, kas pagājušā sezonā no tā, par ko mēs runājām, vislabāk palika prātā, vai uzrunāja, jo jau iesākot šo ciklu, jau runājām par to, ka tā tiek uzskatīta par ļoti sarežģītu grāmatu, tā ir ārkārtīgi bagāta ar tēliem un simboliem, no kuriem ļoti daudz ir atrodami arī svēto rakstu pēdējā grāmatā Apokalipsē, un varbūt kas Andželai likās pats būtiskākais šajā grāmatā no tā, ko mēs pagājušā gadā runājam, vai arī kaut kas pie paša pravieša personības vai tajos notikumos, kuriem nedaudz izgājam cauri. Man īpaši uzrunāja Dieva godības atklāšana, tā bija pirmā nodaļa un trešā turpinājums, un tā kā tā ir tāda spēcīga parādība, ko redzēja Jezekels. Un kā tie četri tēli virzījās uz priekšu, bija ļoti liels spēks tam visam, tai virzībai, un virzījās viņa vienotībā, un tas bija tā īpaša vienotība, kurā virzījās pavadībā, kuru vadīja gars, svētais gars. Jā, paldies, un tas, ko tu teici, arī jau savienojas ar to, par ko es domāju, ka tur šīs dzīvās būtnes, kas veda šos ratus, tie rati varēja iet uz priekšu, kaut gan viņos ir šī Dieva godība un Dieva tronis, bet tad Dieva valstība var izplatīties, ja ir šī vienotība, viņa virzījās uz priekšu tikai tad, kad ķērubu spārni bija savienoti cits ar citu. Un kaut gan šo grāmatu neuzskata par tādu ļoti mesiānisku un it kā saites ar jauno derību viņā ir tādas kā ieslēptas. Ja lasa uzmanīgi, varam tur atrast ļoti daudz norādījumus gan uz Kristu, gan arī uz baznīcu, jo arī šajā Merkabas attēlā, kā ebreju zinībā sauc šos ratus, varam saskatīt šo baznīcas pirmtēlu, un jaunās derības eksiģēta arī četrās dzīvajās būtnēs saskata četru evaņģēliju atveidus, kuri iziet pa visu pasauli, un no dažādiem notikumiem baznīcas vēsturē arī tā, kas notiek tagad, ko mēs redzam, kas ļoti kavē evaņģēlija vēsts izplatīšanos. Ja šajā baznīcā, šajos ratos nav vienotība, ja dzīvās būtnes, pie kurām piederam arī plašākā skaidrojumā arī mēs, ja tās sāk cīnīties savā starpā, tad vēsts neizplatās un
pat šī Dieva godība var sākt iet prom no tempļa. Vēl man arī ļoti piesaista pats šis pravietis. No priestaru dzimtas ir ļoti nelabvēlīgos apstākļos, un, protams, kurš pravietis katram, un kura vēstījums būs tuvāks, tas ir tāds diskutējams jautājums, vienam varbūt kā cits patiks labāk, bet var teikt, šis vizionārs ir tāds lielākais no lielākajiem, un viņa vēstījumā ļoti svarīgi ir tas, ka viņš, var teikt, visu laiku ir nepārtrauktā kontaktā ar Dievu. Latviešu tulkojumā ir tā nu, ļoti plakani, var teikt, pat neko neizsakoši. Par mani nāca tā kunga vārds. Bet Anžela varētu izlasīt krieviski, kas tad tur bija. Nu, teiksim, 21, 6 vai kādu citu. Kā tur to vārdu īsti ir? Ir bila kā mņa slova gaspodņa. Jā, paldies. Tātad tur nav vienkārši, ka nāca kaut kas pāri un vienkārši atklājās, bet ka šis vārds, kā dzīva būte, visu laiku ir pravietim klāt. Un man personiski šķita arī interesanti tas, ka šis pravietis, kura vīzijas līdz šai dienai pilnībā nespējam izskaidrot un kuras īsti varbūt sapratīsim tikai tad, kad būsim jau debes Jeruzalemē, ir bijis ģimenes cilvēks un nākamajās reizēs jau nedaudz pieskarsimies arī šai tēmai, kāda varētu būt bijusi viņa sieva, ko kungs viņam atņem, kā zīmi kā par Jeruzalemes izpostīšanu, jo arī kaut nedaudz ielūkojoties šajā pestīšanas vēsturē vecā derībā, mēs redzam, kad ir gan pravieši precēti, gan neprecēti, un kad arī caur to kungs parāda visus cilvēka dažādos iespējamos dzīves stāvokļus ar visām tām traģēdijām un arī problēmām, kas tur var parādīties un kur cilvēks var tikt arī ievainots, saņemt ciešanas un varam pat secināt, ka pat katrs šis notikums, pat cilvēks, kas mums tiek dots, ir kāda zīme mūsu ceļā. Un ļoti interesanti arī, ka Jezehēlam bija piedāvāts apēst Dievu vārdu. Jā. Un lai viņš būtu viss piepildīts ar Dievu vārdu. Jā. Un mēs to redzam vēl vienā rakstu grāmatā, kad var teikt, tas tēls ir pārceļojis uz jauno derību. Noteikti atceries, kur. Nu, mana mīļākā grāmata. Jā, tur ir. Atklāsmes no. grāmatu. Jā, un vārds. Un tur teksts ir rakstīts tā. Atklāsmes grāmata, 10. nodaļa un 9. pants. Un es gāju pie eņģeļa un prasīju viņam, lai tas man dod šo mazo grāmatu. Nu, lūk, te redzam, ka vizionārs Jānis ir pat ļoti bezkaunīgs. Viņš iet un prasa no eņģeļa šo Dieva vārdu. Viņš jau trīc nepacietībā, viņš grib to baudīt, saņemt, bet eņģelis saka ņem un apēd to. Un tā būs rūkta tavās iekšās, bet salda kā medus tavā mutē. Un es paņēmu grāmatiņu no eņģeļa rokas un apēdu to. Un tā bija manā mutē salda kā medus, bet kad to biju apēdis, tā manās iekšās bija
rūkta. Kā ļoti sasaucās ar Ecihiela grāmatu, un šis jaunās derības vārds it kā paskaidro šo Dieva vārda darbību ar cilvēku. Jo uzreiz šeit lasot, analizējot, un tas ir aizraujošs. Šis vārds ir valdzinošs, pievilcīgs, arī salds. Bet vēlāk, kad no tā apēšanas sākas jau sagremošana, kurai vajadzēs īstenoties mūsu darbos, tas dažkārt kļūst ne tikai rūgts, bet ļoti rūgts, jo Dieva vārds ir prasīgs, un šīs prasības nevienmēr ir viegli izpildāmas. Jo kā mēs jau redzējām, ka Dievs, šis vārds, kas viņam, nu, burtiski dzīvo klāt, lika viņam darīt dažādas it kā absurdas zīmes un darbības, tur ēst uz mēsliem ceptus plāceņus, tur gulēt uz vieniem sāniem, otriem sāniem. Lasot tālāk, mēs atkal redzēsim, ka liek kungs darīt dažādas zīmes, un tas viss ir tikai ar vienu mērķi, lai piedabūtu izradzēto tautu jaunās derības laikā jau visas pasaules tautas atgriezties pie kunga un atgriezties pie viņa likuma. Kā tagad mēs nedaudz paskatījāmies atpakaļ, kas mums katrai likās svarīgs, un bija daudz, kas arī kopīgi, ko saskatījām, un turpmāk jau pievērsīsimies 21. nodaļai. Šķiet, Andžela, vēl kaut ko atradi? Jeb jau pa nākamo runāsim tā tad. Man 20. nodaļā vēl pagājušā sezonā redzējām, ka tur ir jau pateikts, ka būs šis sots, Dieva tiesa. Bija skaidri arī pateikts par ko. Tā ir šī elgdievība un virzīšanās prom no kunga paša un viņa likuma, kas viņa acīs ir negantība, šie elku dievi, un ka sots nav vienkārši kā sots, bet viņš ir kā tiesa, kurai seko, jo mēs redzam, ka svētajos rakstos pēc tās tiesas vienmēr kaut kas seko. Tur tajā cietumā un sodā tomēr šie cilvēki netiek iznīcināti. Seko atjaunošana. Var teikt, pat tā ir tāda Dieva pedagoģiskā sistēma, jo tad, kad mēs izdomājām paši noteikt labu un ļaunu, tad sākās mums tā krišana un celšanās, un ir tāda arī vecā derībā interesanta grāmata, tiesnešu jeb soģu grāmata. Ja to mēs lasām, tur vienā laidā šī izradzētā tauta ceļas un krīt, ceļas un krīt, nožēlo savus grēkus, un viņai tiek piedots, un viņa atkal saņem jaunu vadītāju, Dieva palīdzību caur šo soģi, un vēsture rit tālāk, kā piemēram mēs varam lasīt soģu jeb tiesnešu grāmatas trešajā nodaļā no 12. panta. Bet Izraela bērni joprojām darīja to, kas bija ļauns tā kunga acīs. Tad tas kungs pastiprināja Eglāda Moāba ķēniņa varu pār Izraelu, tāpēc, ka tie darīja to, kas bija ļauns tā kunga acīs. Un viņš sapulcināja pie sevis Amona bērnus un Amaleku cēlās un sakāva Izraelu, un viņi ieņēma Temarimu. Un Izraela bērni kalpoja Eglonam, Māba ķēniņam, 18 gadus. Ilgi diezgan. Jā, un arī Mateja evaņģēlijs runā par tiem cilvēkiem,
par to, par cilvēkiem, kā mēdz būt, šī tauta godā mani ar mēli, bet viņu sirds ir tāla no manis, tie man velte izrāda godbību, mācīdami mācības, kas ir cilvēku pavēles. Paldies! Un tur var teikt, kad ir runa jau par to, ka kunga skaidrās loģiskās pavēles ir apaudzētas ar daudziem jau daudziem cilvēku noteikumiem, un šai ārējai noteikumu struktūrai ir pievērsta daudz lielāka uzmanība nekā žēlastībai un tiesai, un šis teksts, ja pat es nekļūdos, ir nāk no vecās derības un ir atrodams pravieša, Isaija grāmatā, pareiz. Kungs sūdzas par to, ka tauta viņu godā tikai ar muti. Un vai tad tas var notikt tikai vecā derībā, tas tikpat labi var notikt arī jaunā derībā un katrā draudzē, un mēs arī paši dažkārt to daram. Bet vienmēr pastāv šī atgriešanās iespēja, par ko ļoti labi varam lasīt arī tai pašā tiesnešu grāmatā. No 18 gadu kalpot tam ķēniņam, nu, okupants. Un nevaram tur Dievu vainot. Dievs ir daudzkārt brīdinājis jau Tōrā, kas būs, ja nepildīsiet manas tiesas un manas likumus. Slikti būs. Un tie Izraēļa bērni tomēr saprat, ka ir slikti. Un trešās nodaļas 15. pantā tiesneša grāmatā, jeb soģu grāmatā, mēs lasām, Tad Izraela bērni piesauca to kungu, un tas kungs lika celties no viņiem, glābējam Ehudam, Geras dēlam no Benjamīna cilts. Šis vīrs bija kreilis, un Izraela bērni caur viņu sūtīja nodevas Eglonam, Moāba, ķēniņam. Un Ehuds izkala apus briezīgu zobenu, olekti garu, un viņš to apjoz zem savām drēbēm pie savas labās puses gurniem. Un tālāk jau mēs varētu lasīt, kā Ehuds tiek galā ar šo moābiešu ķēniņu, bet redzam, ka tam visam atrisinājumam ir vispirms šī vienkāršā cilvēku opcija ir slikti. Viņi saprot, ka jāatgriežas ir pie kunga, un šobrīd ir jautājums, kad redzam, pasaulē ir slikti. Tuvojas ekoloģiska katastrofa, visu laiku ir kaut kāda finanšu nestabilitāte un vēl neskas, ko tagad darīt. Ir iespēja atgriezties pie kunga. Bet vai tas notiks? Kā Dievs mūs aicina, to es izlasīšu atkārtotu likumu grāmatu. Labi. Klausies, Izraēli, kungs mūsu Dievs ir viens kungs. Mīli kungu savu Dievu ar visu sirdi, visu dvēseli un visu spēku, lai šie vārdi, ko es tev šodien pavēlu, ir tev sirdī. Piekodini to saviem dēliem, runā uz tiem, kad tu sēdi savā namā, kad tu ej pa ceļu, kad tu gulies un kad tu celies. Piesien tos par zīmi uz savas rokas un lai tie ir piesprādzēti, Tev uz pieres un raksti tos uz sava nama durvju stenderēm un vārtiem. Paldies! Un šeit nolasītajā fragmentā ir arī runa par šīm ārējām zīmēm, un ir labi, ka tādas ir un ka tādas ir redzamas, bet atkal ir šis jautājums, vai tas notiek iekšēji. Bet atgriežoties pie Ezehiela grāmatas, mēs jau lasām tālāk, kas notiek, Ja cilvēki nav atgriezušies, ja viņi nav vēlējušies to darīt, jo jau iepriekšējā sezonā sapratām, ka tikai Jeruzalemē bija cilvēki, kas ārēji visu it kā ievēroja un domājās ar to droši pasargāti, bet... Ja 20. nodaļa izteica šos brīdinājumus par ko, kas un kāpēc,
un tomēr ir vārds par Izraēlu atjaunošanu, no kā mēs saprotam, ka tas, par ko mēs lasīsim turpmāk, tiek pieļauts ar nolūku, lai šis Izraels tiktu atjaunots. Un pat no šīs 21. Nodaļas jau sapratīsim, ka tur var saprast jau, ka tas tiks atjaunots daudz pilnīgākā veidā caur vārda iemiesošanos Kristus ienākšanu pasaulē. Un 21. Nodaļa, iesāksim tomēr to šodien lasīt, sākas ar tādu vārdu, ka jāsludina kaut kādam mežam, kas dienvidu klajumā. Un var minēt, ka krievu tulkojumā fragments par to mežu nav atrodams. Bet tā kā latviešu tulkojumā viņš ir, un ļoti labi ievada tajā tēmā, kas būs turpmāk, tomēr paskatīsimies uz to un mēģināsim saprast. Atkal Ezehielam ir klāt kunga vārds. Griez sev vaig pret dvienediem, nostājies pret pusdienas pusi un sludin pret to mežu, kas dienvidu klaimos. Un saki mežam dienvidos, klausies tā kunga vārdu. Tā saka Dievs tas kungs. Es iededzināšu uguni tevī un tā aprīs visus tavus zaļos un visus sausos kokus. Lokanās liesmu mēles neapdzisīs, un visiem cilvēkiem no dienvidiem līdz ziemeļiem būs jāsadeg. Tad visa miesa atzīs, ka es, tas kungs, iededzināju uguni, kas deg un nav nodzēšama, un es atbildēju. Ak, kungs, tie saka par mani, vai šis vienumēr neteic mums mīklainas runas? Tad atkal, it kā Ezehiels jau jūt, ka par viņa runu būs daudz jautājumu, kas tas par mežu un kas tas par uguni. Tālāk jau mēs varam saprast nodaļas tekstā, kad seko vēstījums par zobenu, kas ir ass un spoži iztrīts, ka tas to mežu arī iznīcinās, gan zaļus kokus, gan nokaltušus dažne dažādus, un 9. Pants jau pat paskaidro, kas ar to mežu ir domāts. Tāpēc, ka es gribu iznīcināt tevī taisnos un netaisnos, man zobens nāks ārā no savas smaksts un versīsies pret visiem cilvēkiem no dienvidiem līdz ziemeļiem. Un tur tas mežs arī dienvidi līdz ziemeļi, tā tad ir runa par šo tautu, kas saņems atmaksu par saviem darbiem. Un redzam, ka tas, kas nāk par tautu, tomēr ķer arī tos, kas ir taisnīgi. Un uz jautājumu, kāpēc cieši arī taisnīgais, mēs jau varam atbildēt tikai caur jaunās derības gaismu. Tikai tad mēs varam saprast, kāpēc tas tiek pieļauts. Tātad mežs ir šī cilvēku kopa, šī tauta, un Dievs tas kungs saka, es iededzināšu uguni tevī, tā aprīs visus tev zaļos un sausos kokus. Un var saprast, ka tā uguns atrodas tai mežā iekšā, ka viņa nenāk no ārā. Zināma mulsuma varbūt rada tas, ka pats Dievs šo uguni iededzina. Jo ko mēs dažkārt ar tādu uguni cilvēku starpā varam saprast, jo te iznāk, kad ir atļauts darboties postošai ugunī. Un Jēkaba vēstulē 3. Nodaļā mēs kaut ko pat varam lasīt par uguni un cilvēkiem. Trešā nodaļa, 6. Pants, atpat no 5. Tāpat arī mēle ir mazs loceklis un veic lielas lietas. Redzi, kāda maza uguns iededzina kādu lielu mežu.
Un arī mēle ir kā uguns netaisnības pasaule, mēle ir likta starp mūsu locekļiem, tā apgāna visu miesu un aizdedzina dzīves ritumu, jo pati ir elles aizdedzināta. Un varam saprast, jā, šeit ir runa par atkritušu tautu, kura nododa selku kalpībai, ka šis uguns ir šīs nesaskaņas, dažādu interešu sadursme jau pašu cilvēku starpā un cilšu un tautu starpā, kas tālāk jau arī noved pie šī soda. Un nākamajā reizē, lasot tālāk Ecehiela grāmatas 21. Nodaļu, jau mēs arī redzēsim, ka izradzētās tautas pārstāju, valdītāji un izciltīgie bija slēguši dažādas vienošanās arī ar eģiptiešiem un dažādiem citiem it kā vareniem aizstāvjiem aizmirstot par paļāvību uz kungu, un kā tad tiek slēgtas dažādas vienošanās, labas vai sliktas, no kā arī dažkārt sākas lieli konflikti no runāšanas un sarunām. Tā tad varam saskatīt šeit šajā vēstījumā par mežu, tādu kā priekšspēli tām, kas seko tālāk, ka te ir atainot tas, kas notiek cilvēku starpā ar viņu sarunām, strīdiem, interešu un ietekmi sfēru dalīšanu, ka tiek pievērsta uzmanība ļoti daudzkam, izņemot kungam un viņa likumiem, kas noved pie tā, ka nāk šis Bābeles ķēniņš ar zobenu, un jau nākamā reize redzēsim arī, kā viņš it kā pagāniskā veidā zīlēšana izlēmj, uz kuru pusi doties, un redzēsim, ka pat šajā procesā klāt ir paša mūžīgā Dieva roka. Un par to jau runāsim nākamajā reizē. Studijā bija Stella un Andžela. Paldies par uzmanību! Izskanēja raidījums Celies! Dievs ar tevi runā!